Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācija izspēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas Basketbola Savienība atbalsta Aizdevums LV. Ārpus kadra. Raidījumu atbalsta Aizdevums LV. Sveicināti podkāstā Ārpus kadra. Mani sauc Rolands Eliņš, un šoreiz mēs jums vēlamies piedāvāt kaut ko patiešām ļoti interesantu, vēlētos teikt nedaudz unikālu, vai nedaudz eksotisku, taču reizē arī interesantu un ļoti aizraujošu, proti HEMA – vēsturiskās Eiropas cīņu mākslas, un apspriest to, kas tas īsti ir par zvēru, ko tas ēd ziemā un no kā pārtiek, kāpēc tas ir interesanti un kas ar to nodarbojas un cik liela šī, vēlētos teikt, sporta veida izaugsme ir Latvijā. Esmu aicinājis savu ierasto cīņu biedru, Ulvi Broži. Es par šīm tēmām zināšu absolūti neko, bet tāpēc tev ir vēl viens ciemiņš, vai ne? Paldies par tavu piebildi, tāpēc man ir mans īstais cīņu biedris, Reinis Ringa, HEMA Rīgā klubā dibinātājs, instruktors. Vēl kādas piebildes? Cikstonis, ceļotājs un vispārējais, jā. HEMA Rīgā. Tas izklausās forši. Var ātrumā pastāstīt nedaudz par šo klubu. Kas tas ir? Tas atrodas Rīgā. Cik sen jūs ar to nodarbojaties? Tas ir labs jautājums. Man ar to gadu skaitīšanu vienmēr ir tā vājā puse, bet es negribu samiloties. Savi 6-8 gadi ir. Bet bija tie 2 gadi Covid pa vidu, kad nekas nenotika. Un tad bija entuziasti, kas gāja uz parku un trenēties divatā, ko vēl drīkstēja darīt. Bet jā, tas ir, es sāku nodarboties vēsturiskām zobenu cīņām tad, kad es studēju un dzīvoju Skotijā. Es mazliet sāku nodarbojos ar olimpisko paukošanu, bet es ieraugu principā šo cīņas mākslu vai sporta veidu vēsturiskiem ieročiem. Sapratu, ne, šitais manējais pamet olimpisko paukošanu uzreiz, tas, ko nodarbojos. Un tad 6 gadus biju Skotijā, un pēc tam, kad pārācos Latviju, sapratu, ka brīva vieta pieejama. Brīva vieta pieejama. Ir cilvēki, kas, protams, nodarbojas vai tur ar vēstures rekonstrukciju vai kaut kādiem līdzīgiem cīņas sportiem, un tad tu salasi to mazo domu biedru grupiņu kopā, un tad nodarbojas tieši ar HEMU. Šeit man arī jāatzīst, es ar šo cīņu sporta veidu nodarbojos šķiet 1,5 gadu. Arī esmu tajā iesaidies līdz kaklam un pārējiem. Tā, ka es pieļauju, Ulvim būtu loģisks jautājums. Kas īsti ir HEMA? Vai tu vari vienkāršos vārdos viņam un mūsu skatītājiem paskaidrot? Man pat nav jāuzdod jautājumu, man patīk šis raidījums. Es tev nāku palīgā, cik vien varu. Jā. Vieglākais veids, kā to paskaidrot, manuprāt, ir caur analoģiju. Tāpatās, kā tu redzi, ka ir austrumu cīņas māksla, vai tas ir karatē vai kendo vai tam līdzīgi. Tāpatās arī Eiropā mēs esam nodarbojušies ar cīņas mākslu vai cīnījušies caur gadsimtiem un gadsimtiem. Un Eiropā ir sava tātad vietējā cīņas māksla, nav jābrauc uz Āziju vai jāimportē no ārzemēm, jo šīs cīņu mākslas vienmēr ir pastāvējušas. Tur gan bija sava veida pārāvums, gan abu pasaules kara laiku dēļ, vai arī tas, ka olimpiskās paukošanas dēļ savā ziņā šī tradīcija bija ilgus gadus pārtrūkusi tādā ziņā, un, teiksim, sākot aptuveni 80. gados, tā teikt, pagājušajā gadsimtā cilvēki sāka skatīties, kā mēs varam atdzīvināt šīs cīņas mākslas, kas mums ir pastāvējuši gadsimtiem Eiropā, un mēģinam saprast, vai mēs spējam atgūt šo. Un tā teikt, kā saka maziņš spoilers, manuprāt, mums ir diezgan veiksmīgi izdevies atgūt šīs senās cīņas mākslas. Es, protams, lai nejustos tā kā pilnīgs antiņš, kurš nonācis ar 2 cilvēkiem, kas zina, par ko viņi runā. Mazliet es palasīju, un tad man arī rodas jautājums, tā interesēja par to vēsturi, un kā bija kādreiz. Tas ir svarīgi, vai tu vari vienkārši paņemt to zobenu un iet vilkt kādam par rokām un kājām? Tas ir interesants jautājums, jo ir, teiksim, jā un nē, jo ir cīņas mākslas vai cīņas veidi, par kuriem mums nav nekādu avotu, un tas ir savā ziņā tā saucamā eksperimentālā arheoloģija, kas, teiksim, būtu kaut kādas vikingu cīņas vai kas tam līdzīgi. Tas vienkārši ir
pietiekami sen un nekas nav pierakstīts. Bet, teiksim, no vēlākiem laika periodiem, kas ir arī Hemas savā ziņā būtībā, ir rakstiskie avoti. Un senākais avots ir no 1300. gada, kur mūki klosterī ir pierakstījuši, kā cīnīties ar zobenu un mazu vairodziņu. Un tas ir šie ir tie avoti, ko cilvēki sāk skatīties. Vai mēs no tiem varam mūsdienās kaut ko iemācīt, jo tā laika cīņu meistari, pastrēdzēji, instruktori savā ziņā, kā mūsdienās raksta, teiksim, grāmatas, kā spēlēt tenisu vai futbolu. Viņi arī savā laikā rakstīja, kā paņemt divroku zobenu, kā paņemt rapieru, kur ir mana tehnika, mans veids, kā es trenēju cilvēkus, viņi to arī pierakstījuši. Dažreiz savai interesēju, bet arī vienkārši, lai tirgotu caur savu reputāciju. Un, principā, šie rakstiskie avoti mums ir mūsdienās, muzejos, ir kopēti, ir tulkoti. Un tad, mēs skatāmies uz šo un mēģinam saprast. Bet tad, kad jūs cīnāties, dod arī kaut kādus stila punktus par to, ka tad labāk izpildi? Ja mēs tā paskatāmies, tad turnīros mēdz būt saucamā tehniskā balva. Ne visos turnīros, bet ir, ka žūrija novērtē. Bet galvenais ir tas, kurš tomēr vairāk iedod tam otram ar to zobu. Jā, bet tur ir interesants faktors, jo, piemēram, ir cilvēki, kuri to pašu divroku zobenu, viņi paņem rokās, viņi es būšu atletisks, skačāšos, trenēšos un tam līdzīgi. Bet, teiksim, ir pierakstīts tehnikas, kur var izdarīt arī šitā, un tāpat nebūtu ienācis prātā, teiksim, ir tehnika divroku zobenu, kas saucās pēc Sverhau, ko dažreiz sauc par helikopteri, kas ir tehnika, ka tu cērt gan uz vienu pusi, gan uz otru pusi šādi. Un es atceros, ka cilvēki sāk skatīties uz to tehniku ap 2000. gadu sākumu, viņi tā saka, tā jau tāda stilošana, tas tā kā futbolā ritentiņu iespērt, tas tāds prikols vienkārši. Bet vienā brīdī cilvēki sāk trenēties, viņi sāk trenēt šo tehniku, viņi saprot, šī ir ļoti svarīga tehnika, un ja tu viņu māki izmantot, tev ir, tā teikt, priekšroka cīnoties arī turnīros un tam līdzīgi. Un tas ir veids, kā mēs skatoties uz tiem rakstiskiem avotiem, mēs varam kaut ko atrast. Kaut ko mēs nebūtu iedomājušies iepriekš. Arī savā cīņas mākslā es bieži vien, kad es jūtu, ka esmu sasniedzis varbūt kaut kādu plakankalni, un man liekas, kaut kas man nesanāk, es kaut ko nezinu, kaut ko nemāku. Un tad es skatos, kas ir pierakstīts. Un tur, bet tu vari arī šitādu tehniku izdarīt. Tur varbūt cirtienu, varbūt no cita virziena pamēģina. Varbūt tur ir kaut kāda interesanta laušanās tehnika. Un tāds, un tad tu ej uz treniņu zāli un trenē to. Bet Roland, kā tev tas sākās? Jo Rolands, mans kolēģis, mēs bijām kopā pasaules čempionātā hokejā Čehijā. Viņš gribēja... Vienu reizi bez hokeja, vienu podcastu bez hokeja tiešām nevaram. Tu gribēji, lai tas turnīrs beidzās ātrāk, to latviešiem nedrīkst teikt, jo tev mājās bija atnācis kāds pasūtīts zobens, un tad tev gribējās ātrāk tikt mājās, lai to viņu var izmēģināt. Bet Reinis teica, viņš Skotijā, kā tu izdomāji, ka kaut kas tāds ir jādara, jo es par to, ka kaut kas tāds vispār eksistē, uzzināju no tevis? Mans stāsts ir pavisam vienkāršs. Vēlējos iegādāties Ziemassvētku dāvanu savu ģimenes loceklim. Redzēju, ienāca doma dekoratīvais zobens. Atradu internetā mājaslapu, kur to varētu iegādāties. Un blakus bija saite uz to, kur var mācīties ar šādu cīnīties. Un domāju, ja pie mājās ir zobens, kādēļ ar viņu nemācēt nedaudz apieties. Un es, godīgi sakot, aizgāju uz šo klubu un biju iedomājies, tiešām tas būs kaut kas tuvāk teātrim. Es neatceros, vai pat biju maiņas apavus paņēmis vai tam līdzīgi, kaut kādām cosplayiem vai tam līdzīgi. Un mums teica, sāk tagad čaļi 20 minūšu iesildīšanās, izsteipīšanās, tad pārējais. Un tas tiešām fizisks darbs, fiziska kačāšanās un viss pārējais. Un pamazām aizrāva. Cīņas adrenalīns un pārējais. Un šobrīd varu tikai ieteikt no savas puses. Jā, tas tiešām palicis par daļu no manas dzīves. Bet tad Reinim jāpajautā, varbūt negribās konkurences droši vien reklamēt, bet ir kaut kāda konkurence vispār Latvijā? Un cik vispār tas ir izplatīts? Cik daudz ir tie dombiedri Latvijā, kas vispār ar to nodarbojās? Ar katru gadu paliek vairāk. Tas arī ir globāli. Šis ir augošs sports šobrīd vai cīņas māksla. Ir klubs Daugavpilī, kas ar to nodarbojās, mēs arī dažreiz satiekamies. Un Rīgā arī vēl daži klubi. Un katram mums ir sava specifika, teiksim, ar kuru ieroc vairāk vai kādā veidā mēs trenējamies. Bet savā ziņā, Rīgā mēs esam, tā teikt, lielākais. Cik cilvēki tie ir 10, 100 vai 200? Tur droši vien tas bija tēmēts jautājums. Jā. Mūsu klubā mēs esam aktīvi biedri. Mēs vienmēr esam ap 20. Lielais biedru skaits varbūt ap 60. Un tad vēl
Jā, es neesmu drošs, cik viņi ir Daugavpilī. Bet, ja mēs taisam kaut kādu sadarbības pasākumu, mēs Baltijas valsts pietiekami viegli sasniedzamas, mēs traudzējamies mūsu igauņu kolēģiem, mēs traudzējamies ar lietuviešu kolēģiem, ja mēs rīkojam kādu semināru vai turnīru, tad mēs vienmēr mēģinām tā kā satikties, tā kā apvienot spēkus. Pateicoties Rolandam, mēs arī vienā redakcijas pasākumā pagājušajā vasarā gan ar tādu mīkstāku zobenu pacīnījāmies, bet, kad ar to ievelk jau sāp, tad es domāju, kā sāp ar to īsto. Cik daudz bija ziluma pēc pirmā treniņa? Pēc pirmā treniņa nebija daudz, jo pirmajā treniņā, protams, neviens dzelzs ierocis rokā nedod, un labi, ka tā, jo no vienas puses slikti, ka tā, jo cilvēki, protams, nāk ar vēlmi pamēģināt tieši to un sajust, un tad viņiem liek mācīties 2 nedēļas soļus, kā pareizi steigāt priekš atpakaļ, kā pareizi skatīties, cik tālu ir pretinieks un visas pārējos tehniskos sīkumus, un līdz tam brīdim, kad tu ties pie dzelzs zobena, paiet laiciņš, bet zilumi, protams, ir, jā, mums ir attiecīgs ekipējums, aizsargtājs pārējais, bet Reini viņš ir, teiksim tā, palīdz drošāk domāt, bet viņš tevi nepasargāja. Sevi jāpasargā pašam. Jā, cīņas sports ir un paliek cīņas sports. Tev ir tā kā, jāsaprot, ka tā kā tas atstās zilums dažreiz jutīs. Protams, tu velc aizsarga ekipējumu, kas tev puslīdz pasargā. Ir kas velk biezākas jakas, lai viņi mazāk justu, ir kas velk mazākas, viņi samierinās ar tām sāpēm vienkārši, lai kustētos brīvāk, un tas ir tāds, tā teikt, tāds jautājums vienmēr par to. Bet savulaik es atceros, ka Facebookā, es nezinu, vēl projām pastāv, bet agrāk pastāvēja Facebook grupas, saucās Kara laupījums, angliski Spoils of War, kur cilvēki vienkārši postēja savus schemas zilums. Un tā kā, paskatās, kāda es dabūju, tur tāda galaktika, tās ciskas ir īpaši. Tas priekšējās ciskas zilums, tas vienmēr ir vislielākais. Pie zilumiem arī esmu pieredzis. Es tikai uz brītiņu vēl gribējos atgriezties pie tev jautājumu, kad prasīja par cik daudz ir jāievēro vēsturiskais tas aspekts. Polijas turnīros, kuras bieži piedalos, noteikumi man šķiet sākas ar teikumu, ka nevienam dalībniekam nav nekāda pienākuma izmantot vēsturiskos paņēmienus vai tam līdzīgi. Tā ka cita lieta, ka viņi gluži vienkārši ir efektīvāki, jo viņi ir izmēģināti kaujās uz dueļos, uz dzīvību un nāvi. Jā, tā ir chemas specifika, ka mums nav centralizēta noteikumu, un katrs varbūt reģions cīnās savos veidos. Un par to vēsturisko ir dzirdēti Amerikā dažreiz turnīri, ka pirms, lai kvalificētos turnīram, tev ir rasu zobeni jāsacērt, ir tas bambus tepiķītis, ko Japāņi cērt. Lai tu kvalificētos, tu jāprāt, tu vispār māki cirst. Ja tu nemāki, tad viss tur turnīrā nepiedalies. Tas ir tāds retums. Bet, es zinu, ka Čehijā, Bratislavā, tajā reģionā viņi to saka, tāpēc, ka viņiem ir vieglāk tā tiesāt, bet viņi neskatās, vai tu trāpi, vai plakni, vai rasmeni, un tam līdzīgi kaut kāds, līdzīgi olimpiskajā paukošanā. Galvenais, ka tu pieskaries, tas arī viss. Kamēr Lielbritānijā, Ziemeļvalstīs, tev tiesnesis skatās līdzi, vai tu trāpi ar asmeni zobenam, vai ar plakni. Ja tu trāpi ar plakni, tas neskaitās uzreiz. Tas bija līdzīgs gadījums, kad uz Bielsku-Bielas turnīru Polijā arī atbrauca Slovāki, kuri bija ļoti pārsteigti, kāpēc viņiem neskaita punkts. Un tiesnesis viņiem saka, taču plato galu zobenam trāpīja. Plakni, viņš, ja tu būtu trāpījis bez aizsargtāja, nekas arī nebūtu noticis. Bet tas tiešām noteikumi ir atšķirīgi dažādos reģionos, un šeit arī jāpiemina tādas starptautiskās schēma federācijas, kā mums ir FIFA, FIBA vai tam līdzīgi, šobrīd nav. Ir vairāki mēģinājumi, kas to ir taisījuši, bet to pārsvarā taisa esat jocīgi, šaubīgi tipiņi, un visi tā paskatās, mēs ar to nedodarbojamies. Bet ja nav tādas vienas organizācijas, tas ir kaut kāds čempionāts lielais, ir kaut kādi, Eiropas vai pasaules čempionāti, ja es sāku trenēties, var kļūt par Eiropas čempionu? Tieši Eiropas ne, bet svarīgākie ir turnīri. Un tie ir konkrēti turnīri, kas notiek visur Eiropā vai ASV. Un tad, principā, piemēram, lielākais Eiropas turnīrs šobrīd notiek Helsinkos janvārī. Un tur viņi plāno būt uz 200 dalībnieku turnīru, kas jau, man liekas, kādam cīņas sportam ir diezgan apjomīgs skaits, kā tu izdzīt no 200 atrast to vienu. Viņi ir tādu diezgan lielu entuziasmu to dara, apņēmību. Un savā ziņā, ja tu vēlies to godu vai lepnumu, ka tu esi Eiropas labākais cīkstons, vai tu uzvari lielā turnīrā, kā piemēram Helsinkos. Bet otra lieta, kas ir diezgan forša, kas arī sākās kā brīvprātīgo projekts, ka chemas cīkstoņam ir reitings. Un viņš ir līdzīgs tā kā šaha reitings,
ka vērtē, principā salīdzina abu cīkstoņu reitingu, un attiecīgi lielāka starpība, jo lielāku to skaitu mainās tas rezultāts. Un tas ir vēl viens, to arī būt vispasaules reitingā, tu var atrasties augšgalā. Šeit tīra informācija, šajā pasaules reitingā 13,000 cīkstoņi, proti vismaz 13,000 cilvēku aizdījuši vismaz vienu oficiālu cīņu. Tas tā vēl var papildināt, cik tas ir populārs. Vai tas ir daudz uz visu pasauli? Droši vien, ka nē, bet savā ziņā tādam kontekstam draudz ieliekot. Kurš tu esi pasaules reitingā? Tas jāveicā Reinam, tur būs daudz interesantāk atbildi. Mans labākais reitings šobrīd ir Rapierī, kas ir šis ierocis uz galda. Vienā pašā bez Dunča šobrīd esmu 8. pasaulē. Un es zinu no galvas, tagad garajā zobenā tu esi, man šķiet, ap 800 vietos. 700, 800, jā, tur debija. Un salīdzinot, mēs šobrīd esmu, man šķiet, 2000. Tā kā izspied no manis šo kautrīgu atzinumu, bet es centīšu uzlaboties. Un šis starp 13,000 un 2000 vieta jau ir diezgan solīdi pēc pusotra gada. Bet tur ir tas mīnus šim reitingam. Ir īpaši, ja nav daudz cīņu bijis, tam reitingam grūti atrast, kur tu atrodies. Jo es nedomāju, ka tu esi 2000 tā kā oficiāli. Uzbraucieni sākas. Nē, es domāju, tu esi daudz augstāk. Nē, tieši tas, ko Reinis saka, tas viņš nav tik objektīvs. Viņš var pasakāt par pirmajiem 50, ka viņi ir top 50 čaļi, ka viņi pieder tai pašai augšai. Viņiem ir, kāpēc viņi tur atrodas. Jā, jo vairāk tu cīnies, jo objektīvāks viņš kļūst. Un, ja tu tur aizvadīji 5 cīņas, tad var paveikties un var vinēt kādu stipru džeku varbūt. Viņam paslīd tu vari droši salīdzināt ar Chess.com. Tu arī spēlēji šahu online. Cik daudz spēles nepieciešams, lai uzkāptu uz augšu. Jā, bet šahā jau arī ir tas puses, ka jo tu pats kā augstāk, jo tev ir stiprāk pretinieki. Tu jums arī tas pats princips ir. Vai var gadīties tā, ka Rolands, kurš absolūti nav 2000 pasaulē, viņam pretī noliek kādu iesācēju, viņš viņu vienkārši samizo un uztaisa zilumu, ko pēc tam Facebookā ielikt? Pārsvarām, tā kā veido turnīru formātu, viņš īstenībā diezgan paņemts no olimpiskās paukošanas. Vai arī tāpat kā hokejā, vai ne? Viņi mēģina vienmēr stipros salikt ar vājiem, lai tur nav tā, ka, teiksim, tur turnīri kaut kādā pirmajā rangā, tur Kanāda izslēdz ASV un tad viss čau. Un tu mēģini savest tos visus cīkstoņus kopā. Un tad sanāks tā, ka tur tajās kvalifikācijas grupās būs tā, tur būs 1-2 spēcīgi, un pārējie būs tā kā zemāka ranga. Tur sanāk tā, ka tur atnāk pasaules top 10, viņam pretī ir kaut kāds... Man ir bijušas pret šo pāris čehu un slovāku cīkstoņiem arī, kuri bija tiešām augsti rangā. Nopūda bija diezgan tāda alpa ievilkt tādu. Nē, tik traki nebija. Viņi gluži vienkārši bija daudz pieredzējušāki un viņi daudz prasmīgāk mācēja gūt punktus tieši un Ko nozīmē gūt punktus? Tas ir sitiens vai kā izpaužās? Jo paukošanām, ja signāls noskan, visiem ir skaidrs, tur ir elektrība. Šeit arī laikam ir kaut kāds tiesneša faktors. Tiesneši, jā. Jo, teiksim, arī olimpiskajā paukošanā, pirms elektrības viņa arī tas sports pastāvēja. Un tad vienkārši viņam bija tiesneši, kur vienkārši aptur cīņu, pasaka, kur bija trāpījums. Un tāpat tās arī mums ir dažādi veidi, kā tiesāt. Ir sistēmas ar 2 tiesnešiem, sistēmas ar 4 tiesnešiem. Un tad vienkārši, ja tiesnesis redz, ka ir trāpījums, tad viņi tā kā apstur cīņu un tad pasaka attiecīgi un izvērtē. Kā es uzvaru, cik trāpījumu man jāsavāc? Tas pilnīgi atkarīgs no katra turnīra. Ja tu veido Ulvija Bružas piemiņas turnīru, tu vari izvēlēties, ka... Piemēram, tad tu vari izvēlēties viņam tos zobens, ka uzvarētājs ir tas, kurš pirmais dabūja 7 punktus. Ja es veidoju savu Praulienas lieliskās ciemata turnīru, uzvarētājs dabūja 10 punktus. Tas tiešām ir atkarīgs no tavas fantāzijas, pieredzes, kā tu uzskati, kā ir labāk veidot turnīru. Bet šī ir interesanta tēma par olimpisko paukošanu. Es domāju, Reini, varētu tev palūgt paturpināt nedaudz izvērst. Tā ir cīņa ar zobeniem. Jā. Kāda ir atšķirības tur tā ieskicējot no olimpiskās paukošanas? Kādēļ tas nav viens un tas pats? Tas ir sarežģīts, laikam, vēsturisks jautājums, kādā brīdī tas izveidojas. Savā ziņā olimpiskā paukošana viņi arī nāk no zobenu cīņas mākslas. Viņi nāk no 18. gadsimta, kad tev pastāv saucamās, kā
latviskot, mēs viņus varbūt sakām par špagām. Nu, florete ir tas treniņa instruments, bet viņi ir maziņš zobentiņš. Viņš ir līdzīgs kā šim, bet viņš reāli ir uz pusi mazāks. Un tas tiešām ir galma zobens, tas ir duelēšanās zobens, un tā pašā laikā tas kļūst arī par sporta zobenu. Bet tajā brīdī, tāpēc, ka tas ir tā laika zobens, tas arī ir tas, tad, kad paukošana vairs nekļūst par tā kā, vai zobencīņa nekļūst par izdzīvošanas jautājumu, pašaizsardzības jautājumu, tas kļūst par sportu. Un tas vienkārši bija zobens, kas viņam tajā laikā bija, nu tad šito arī paturam. Un tad tur attiecīgi ir tie 3 ieroči olimpiskajā paukošanā, katrs ar saviem noteikumiem un kaut kādu savu to vēsturisko specifiku. Vai var piekritīs, ka galvenā atšķirība būtu tāda arī noteikuma uzskaitē, ka paukošanā ir svarīgi trāpīt pirmajam un hemā svarīgi ir izdzīvot? Tā brutāli sasummējot. Es pavisam noteikti, jā, tāpēc, ka hemā tu mēģini tomēr atrast to cīņas mākslu, kā es uzvaru pretinieku, un pretinieks nenodara man pāri. Un tas ir tas ideāls, uz kuru mēs tiecamies. Kamēr olimpiskajā paukošanā, atkarībā no ieroča, protams, ja tā ir špaga, tad tu vienkārši gribi trāpīt kaut kādu sekundes 10 daļu ātrāk. Ja tā ir floreta vai zobens, tur ir attiecīgi skatās pēc, vai tu pēc noteikumiem izdara pareizo tehniku. Un tur var gadīties, to var trāpīt pretinieks pirms tevis, bet tā kā pēc noteikumiem tu iegūst punktus. Un tas ir tāpēc, ka, teiksim, floretē ir svarīgi, ka tas, kurš uzbrūk, tam ir priekšroka. Un tas, kurš aizstāvās, viņam vajag vispirms aizstāvēties, pirms viņš drīkst man uzbrukt. Bet tāpēc, ka jo stingrāk paliek jebkādam sportam noteikumu, jo vairāk tu meklē veidus, kā to apmānīt. Un tāpēc, teiksim, floretē, olimpiskajā paukošanā iedomājies, ka tu uzbrūc pretiniekam, bet tu uzbrūc kaut kā šeit. Man zobens ir šeit. Tu vari man durt, bet šeit būs mans punkts, tāpēc, ka es to tā kā līkumiņu uzbrūku. Un tas savā ziņā kļūst par absurdu. Tas kļūst par, tur vairs nav cīņas mākslas, tu nekas, tu tā kā cīnies uz noteikumiem. Arī dažreiz vai boksā, ka mēs redzam, ka cilvēks ir tāds tik noliecies līks gar zemi, tāpēc, ka pa pakausu sista nedrīkst, ar cēli sista nedrīkst, un tu tā kā mēģina apkārt tikt. Vai arī tur MMA, kad ir tie, kas nodarbojās ar laušanu vai ne, ka viņi sāks cīņu, viņi jau ir uz zemes, un viņi tā kā grib tā kā doraut līdzi un cīnīties. Un savā ziņā tas tā ir skaista lieta, ka hemā bieži nav to centralizēto noteikumu, un ka daudz vairāk tas ir atkarīgs tieši uz tiesnešiem, tāpēc, ka mēs tomēr gribam noturēt to cīņas mākslu, mēs gribam to, ka cīņa ir godīga vai realistisks vai kā tam līdzīgi. Un tāpēc arī mums aizsarga ekipējums ir tāda veida, lai mēs pēc iespējas mēs varam drīkst durt, drīkst cirst. Nav tāds, ka šito nedrīkst, protams, izņemot tiešām bīstamas tehnikas. Mēs laikam pietiekami neuzsvērām, ka šie zobeni nav asi. Mums šķiet vajadzēja to paskaidrot. Protams, ar asiem zobeniem mūsdienās neviens necīnas, tikai tie. Un tas savā ziņā arī ir hema trūkumi. Jā, es redzu to nedaudz iebildi ar asiem zobeniem cīnās, bet tas nes arī no hema trūkumiem, kādēļ mēs tomēr nevaram būt pilnīgi droši, ka cīņas savā laikā patiešām izskatījās šādi, jo mēs ar viņām cīnāmies tomēr kā ar sportu, attiecīgi nestraucoties par to, es izdzīvošu vai ne. Un šīs vai viduslaikos tik droši varēja izpildīt sarežģītus paņēmienus, tas ir jautājums, ko mēs... Jā, nesen, tā ir interesanta diskusija un no sērijas. Mēs šobrīd spējam trenēties ar vēsturiskiem ieročiem daudz drošāk un vairāk nekā vēsturiskais cilvēks. Un tad ir jautājums, kā salīdzinās mūsu mūsdienu prasmes ar vēsturiskā cīnītāja prasme. Viņam tā ir ikdiena, tas tā kā, aizbraukt, teiksim, es varbūt svētdienā spēlēju futeni, bet es aizbraucu uz Brazīliju, kur viņi katru dienu spēlē futeni, kur es būšu šajā ten. Bet tur ir tas faktors, ka mēs spējam trenēt lietas, ko viņi vienkārši nevarēja darīt. Tādā ziņā, tu iedur vai salauz kādam pirkstus, viss viņam ir beidzies. Mums ir spēcīgi cimdi, ja man ies pirkstiem, tad ok, mēģināšu vēlreiz. Cimdi tādi, kas vēl ir ekipējumā? Ir maska, jaka, kakla sargs, krūšu sargs, kājstarps sargs, ceļi, šinas, cimdi. Cimdi vēl iespējams viena no dārgākajiem. Jā, cik vispār maksā nodarboties ar šo te hobiju, un es pieļauju, ka šie te negribās viņus saukt par dzelžiem, bet es riskēšu. Droši. Cik tas viss kopā maksā? Cik ir jāiegulda hobijā? Tas ir lētāk kā hokejs vai golfs, bet dārgāk kā... Rolands sāk domāt, ja viņš laikam ar tiem zobeniem netrāpa, un tad viņam sanāk baigi daudz pirkt. Nē, godīgi sakot, nav tā, ka ekipējums lūst pēc katras iespējas, bet jā, mans zobens tieši godīgi sakot nesen salūza. Tas bija ļoti slikti un nepatīkami un dārgi. Cerams, ka pret pretinieku.
Nē, zobens pret zobenu salūza. Bet, mēs abi gribējām būt spēcīgāki viens par otru. Un, tas notiek. Zobeni viņi ir veidoti arī elastīgi. Proti, lai, ja trāpi kādam ar pilnu spēku krūtīs, tam spēkam kaut kur ir jāpaliek. Un, ja šis zobens nelocītos, nu, tad vai tev ir aizsargs vai nē, nu, katrs var aprēķināt, cik liels spēks uz šī mazā zobena gailā nonāk. Bet, nē, tur droši vien konkrētas cenas vēlējies dzirdēt, lai mums tur nav apkārt. Ja es izdomāju, es gribu cīnīties, nu man arī jārēķinās, es nezinu, ar 25 eiro, ar 100 eiro vai 2500 eiro. Starpība jau tomēr ir milzīga. Nu, teiksim, zobens tāds normāls, lētākais, es teiktu, būtu ap 200 eiro savs izvēlēts no ekipējums. Divroku zobens. Rapieši uzreiz dārgāks. Jā. Mēs starp citu pirms podcastu šeit Rolands brīnījās par to, ka mēs nezinām tādu vārdu. Jo man tad, kad izskaidroja, kas tas ir, tas, ko musketieri turēja rokās. Bet, pēc nosaukuma tā ir tikai atzīšanās, ka nelasīja viduslaiku piedzīvojumu grāmatas, jo tieši musketieri grāmatas. Tagad tu nelapojos par to, ka es nezināju, protams, jo es uzsveru, arī publiski nokalinos un saku, neesat kā mēs, bet nejūtaties atstumi, tāpēc, ka jūs nezinājāt šo te vārdu, jo tagad jūs zināsiet. Jā, sapratu, latviešu valodā ir tīpaši ar zobenu nosaukumu pilnīgs bardaks. Es vēlētos, lai valsts valodas centrs vai kādu vēsturnieku beidzot pasaka, šos ieročus sauc šitā. Man šķiet, tad, kad viņi pieķertos, tu vairs negribētu, lai es nezinu, lai izdomā. Mums, piemēram, ir angliski longsword. Atvainojamies par svešu vārdu lietošanu. Zinu, ka šis mūsdienās ir sarežģīts temats Latvijas televīzijā, bet tomēr longsword, garais zobens. Kādēļ ne? Kā mums būtu saber? Līkais zobens? Mums nav, jā. Mums ir vienkārši zobens. Mums ir zobens. Jo olimpiskajā paukošanā viņi to sauc par zobenu, bet ir valodas, kas saka, tas ir saber vai zābel, sabļa. Latviski mums ir zobens. Un tas jo tas ir liekas zobens un ir arī taisns zobens. Ieliektais zobens. Militārais zobens vai nezinu. Tā ir loģiskas opcijas. Runa ir par to, ka tās netiek īpaši lietotas. Man te ir 2 cilvēki, kuriem ir visas iespējas. Vienam rakstot, vienam dzīvē izmantojot un aiziet. Pieņemam pārmetumu. Bet atgriežoties pie bankas konta izraksta, tad 200 vismaz man nāksies nolikt. Tātad, lai es kopumā es teiktu, lai nebūtu pats lētākais, lai būtu jaunas preces, nevis lietotas. Es saku, ekipējums, es domāju, 1000 eiro, tas būtu tas normāls budžets. Aizsarga ekipējumam. Plus zobenam. Visam tavu budžetam, lai tu šodien iepērcies, saliec visu, kas vajadzīgs, un rītdien ej uz treniņu, sparingu vai turnīru. Viss kopā tāda 1000 eiro. Jā, plus mīnus. Bet, ja es gribu pamēģināt, vai man patīk, ka man sit ar zobenu, vai nepatīk, ka man sit ar zobenu, ir kaut kādas opcijas pamēģināt? Protams. Tur gan, man liekas, gan jūsu klubs, gan mūsu klubs, ka mēs esam diezgan pretīm nākoši. Vienmēr ir ekipējums, ko var aizņemties. Tu atnāc uz pirmo nodarbību sporta tērpā, un tad ir ieroči, ko var aizņemties. Vai arī pirms sākt darboties ar metāla zobenu, varbūt darbojies ar teiksim, plastmasas vai polsterēta vai koka zobenu. Līdz tu savā ziņā salasi to ekipējumu, un beidzot tu vari tikt līdz tam. Savā ziņā tas vienkāršāk nekā hokejā. Es nezinu, vai hokejā es vēl ar čībiņām, es bez slidām, es krāju slidām vēl. Es pagaidām bez nojas. Es tikai tāpat. Vārdsargs bez ķiveres sanāk vienu dienu. Es šitā. Jā, Roland, uzvirzi mūs atpakaļ uz sliedēm. Sliedām esam nobraukuši bezcerīgi nost, bet kas man tiešām interesē, varbūt cits temats. Šajā varētu būt sporta veida attīstība. Es šeit rūpīgi izvēlējos vārdus, jo es teicu sporta veida, jo iepriekš, kā tu minēji, 80. 90. gados tas tomēr savā ziņā bija vēsturiskā rekonstrukcija, interese no vēsturiskās puses, kāds viss izskatījās. Šobrīd tieši šī sporta puse kļūst arvien aktīvāka. Dalībnieku ziņā, noteikumu ziņā un visā pārējā treniņu ziņā. Arī tie mani instruktori arī manā klubā stāsta, ka viņi gluži vienkārši 5 gadu laikā tādā īsā nogriezienī redz atšķirību. Ko pieminēja atšķirīgās tehnikās, ka iepriekš, teiksim, tas tik viegli gāja cauri, un tagad visi jau zina, ka tas vairs nedarbojas. Protams, tas nedaudz pafantazē. Šī nākotne 5, 10, 20 gadi, vai tas kļūst par kaut ko plašāku, vai tas joprojām ir tās, par ko mums jāstāsta. Tas ir tas un nejauc. Jā, sports viņš noteikti aug.
Bet es teikšu, man patīk nodalīt gan to cīņas sporta aspektu, gan arī vienkārši cīņas mākslas aspektu. Jo ļoti daudz cilvēku, arī, kas nāk pie manas treniņiem, kuriem neinteresē braukt uz turnīriem, jo tas ir savā ziņā turnīrs uzreiz ir stress, tev ir liela izdevuma, tikt ar to galā. Kamēr ļoti daudz cilvēku vienkārši vēlas sajust un saprast, kā tas ir, kā to darīt. Un tādā ziņā, tiksim, tu var aizbraukt, paspēlēt golfu, bet nepiedalīties turnīrā. Un tas ir tas pats, tu vari nodarboties ar zobencīņām un neskatīties uzreiz, kāds tur man reitings vai kas tam līdzīgs. Ļoti daudz ir cilvēku, kuri varbūt tas interesē no vēstures viedokļa vai no fantāzijas viedokļa, viņiem patīk datorspēles, grāmatas vai vienkārši. Un tādā ziņā, ka viņi nodarbojas ar šo, es zinu, ka ļoti daudziem cilvēkiem vienkārši rosās, kā teikt, fantāziju viņu galvās. Un tas man liekas ļoti svarīgi, ka mūsu cīņas sports vai hobijs, ka viņi tajā vieta ir visiem. Tas nav tikai, ka tu atnāc un tu jākačājas un jākapā. Un, teiksim, ja tu vēlas nodarboties mierīgi, to var darīt. Un atgādināt jautājumu par sporta attīstību. Jā, vai tu šobrīd tas tiešām ir turnīri, viņi tiek realizēti, gandrīz vai ir pašizmaksas. Viņiem ir kaut kādi sponsori, kas tur uz vietas tirgo ekipējumu pārējais, dalības maksas, godīgi sakot, ir diezgan augstas. Cik tas ir? Nu, teiksim, starp 30 un 70 eiro. 30 tas būtu baigais minimums, man liekas. 30 ir baigais minimums. Tad vēl atkarīgs, kur tu atrodies. Tādā ziņā, ka Ziemeļvalstīs tu mierīgi var 80 atstāt. Vai tu piedalies vairākos turnīros, atbrauc uz turnīru, varbūt tu gribi piedalīties 3 dažādos ieročos, tad tur sakrājās. Protams, dārgākais vienmēr ir ceļš, viesnīca un vispārējais. Tas kā jebkuram sportam. Tas ir. Klau, man vispār. Tu brauc uz turnīru, tu brauc pirms Helsinkos, tagad izdomā, tu būsi viens no tiem 200 cilvēkiem, kas piedalīsies. No Air Baltica laikam tev neļauš šo salonā ienest. Viņš ceļo kā sporta ekipējums, sporta somā, nodod diezgan elementāri. Nav bail par to, ka salūzīs pa ceļam un tu aizbrauks un tas būs paldies divreiz mazāk. Tas jau uz visu bagāžu attiec. Man laptopu ir bail joprojām jā, bet laptopu tev salauzīs, tu nopirks jaunu, tu aizbrauc uz turnīru. Arī uzreiz rodas jautājums, vai ir starpība, vai tu aizbrauc ar savu zobenu, vai tev netaisīsim Air Balticam kaut kādu antireklāmu, tāpēc Rainers tev salauž. Ir starpība, vai tu ar savējo, vai tu aizlienē kaut kur Helsinkos no kaut kāda Jusī un paņem un cīnies ar viņu? Uz Helsinki ar mašīnu var aizbraukt, tā labā ziņa. Jā, tas atkarīgs arī. Turnīri tiek organizēti dažādi. Ir turnīri, kur tev dod ieroci. Teiksim, tīpaši divroku zobeniem ir ļoti tipiski, ka tu aizbrauc uz turnīru. Viņi tā kā, šajā turnīrā mēs cīnāmies ar šo teni. Un tad visiem ir vienāds. Ir, teiksim, es biju Lielbritānijā. 2 turnīros, gan mājā, gan jūnijā, un viņiem ir attiecīgi pieņemts, ka tu tā teikt ceļo ar saviem zobeniem. Un tad, mēs tieši lidojam ar Rainieru, viss bija ļoti kārtībā. Atķeksē kategoriju sporta ekipējums, tu viņu nodod lielajā bagāžā, un tad viņš arī normāli arī ceļo. Bet interesanti, ko tu pieminēji par to sporta attīstību. Viņš kā sports ir audzis, un man liekas, tajos pašos reitingos bija statistika, ka gada laikā ir 1000 cilvēki jauni pievienojušies. Un, tiksim, gada laikā bija 17, tagad ir 18,000. Es domāju, tie ir diezgan milzīgi tempi. Un tas ir cilvēki, kuri ar to nodarbojās, tiksim, turnīros. Bet, ja es tā pafantazēju, ko es gribētu redzēt nākotnē, man gribētos, lai mēs nonākam līdz zobencīņām, kad izskatās kā boksa mačs. Jo šobrīd mums tās cīņas ir salīdzinoši īsas, tu cīnies līdz 7-9 punktiem. Ziemeļnieku varbūt formātā vēl tas notiek, teiksim, 3 raundos, vai ne? Tu tā kā jāuzvien 2 no 3 raundiem, bet man gribētos redzēt tā, ka tu jūs cīnaties, nezinu, 5-7 raundus, ka tiešām, ka tu redz, ka cilvēki tur svīst ar pauzēm, un tur viņam ir, tā teikt, tiesneša stūri, un tur nav iemesls, lai šis nenotiek. Un tas arī būtu veids, kā to padarīt komerciāli pievilcīgāk, proti TV auditoriju šobrīd arī, ir pieejams no turnīriem streami un pārējais, viņi, godīgi sakot, ir interesanti tikai tad, jo tiešām saproti visu, kas tur notiek, tu kāds pazīstamais tur piedalās, jo, ir grūti izsekot un pārējo, bet, mēs varam skatīties to pašu UFC piemēru. Pirms 20 gadiem, kas tas bija? MMA arī bija viena cīņu nozare. Kaut kas tāds, varbūt nepalīdzam nišas produkts, bet šobrīd viņš ir izaudzis līdz multimiljonu milzīgam uzņēmumam, kas ir, mēs zinām, viņa lielākās zvaigznes.
Nu, kamēr ir trūkums, tas, ka tu cīnies maskā, tas nedaudz nepalīdz. Jā, bet atšķirībā no olimpiskās paukošanas, mēs drīkstam tā kā personalizēt mūsu ekipējumu, ka mums nav visiem jābūt baltajos biškopu kostīmos. Mēs tur varam savu logo uzlikt, sponsoru uzlikt. Tā kā hokeja vārds arī, ja kaut ko var arī. Jā, cilvēki, kas maskas apglezno, ir cilvēki, kas nāk tiešām no viduslaiku galma ar šīm platajām biksēm un visu pārējo. Tas ir viņu stils, viņi vēlas tā darboties. Ir daži, kas ir maksimāli efektīvi, ja mani ieskaitot, ka tikai nekā lieka viss vienā krāsā un tam līdzīgi. Biškops tātad pa dzīvi. Nē, melnais. Tas ar vēl ogrecis vai? Ogrecis. Tas ar citu Helsinki turnīram ir ļoti laba dzīvā pārraide. Tur vērts skatīties tieši ar komentētājiem un slow-mo atkārtojumiem tam līdzīgi. To noteikti ielieciet kalendārā, kad būs janvārs. To vajag skatīties. Bet, principā, man arī liekas, ka šim sporta veidam komercvērtība ir, jo mēs paši skatāmies filmas, mēs skatāmies viduslaika filmas, mēs skatāmies Gredzenu pavēlnieku, troņu spēles, un tur viņi cīnas ar zobeniem. Viņi dara tieši to pašu, un mums tas liekas interesanti. Un mēs to esam redzējuši, mums tas nav svešs jēdziens. Noteikumi ir salīdzinoši vienkārši. Trāpi un lai netrāpa tev. Tieši tā. Kādēļ ne? Šīs, maskas. Maskas tas, kad neredz cilvēku. Bet šeit tad jābūt prasībai starp raundiem obligāti jānoņem, lai tur close-up var. Nevar tagad caurspīdīgās kaut kādu stikliņu pielikt priekšā kaut kā tam līdzīgi? Iesvīdīs vienkārši tajā visā. Ja var nopelnīt naudu, ko neizdarīs. Es domāju, varbūt tālākā nākotnē. Mums tieši ir jaunā filma Kāpa. Viņi cīnas ar šiem, es redzējuši jau Kāpu. Viņiem... Bet cik liels faktors bija, kāpēc noskatījis to filmu, jo tur cīnījās ar zobeniem? Tas bija kaut kā... Tas mudina tev kaut kādas filmas skatīties vai neskatīties. Jo es vispār tādu zobenu cīņu kā sportu, protams, dzīvē nekad neesmu redzējis. Esmu redzējis kaut kur filmās, kā cilvēki cīnās. Bet tev ir tā, ka tu padzirdi, šodien cīnās ar zobeniem, tad jānoskatās. Ir tieši otrādāk. Tur tā lieta ir tādā ziņā, kad tev veidojas kaut kāda prasme par to. Tad, kas bija sīks, man ļoti patīk skatījos visus Gredzenu pavēlniekus, kas tur bija Kingdom of Heaven un tas man pieaicina, bet tajā brīdī, kad tu tagad sāc saprast gan to tehniku, aug arī tās prasības. Un tad tu skaties kino un tu redzi, sākās tā zobenu cīņa, tad tu tā kā mierīgi var ignorēt to pasākumu. Mēs esam ideāli nonākuši līdz pārsteigumam, ko esam sagatavojuši. Tev tiešām pa tēmu nonācām perfekti ulvi. Manuprāt, mēs tik veiksmīgi neesam sastrādājušies ļoti sen. Proti, mēs vēlētos tev parādīt pāris fragmentus no filmām, kur ir zobenu cīņas, un paklausīties, ko tu par tām domā. Tev tīri sajūtas, emocionālas, subjektīvas, cik pareizi vai nepareizi viņi to dara, cik forši tas izskatās, cik tas ir reāli. Vai mēs šeit varētu palūgt video no Vellu Kalpu, Vellu Dzirnavām filmām. Latvijas filmas pirms 50 gadiem. Klasika, jā. Šis ir tā izteikti kino tradīcijā, man liekas, to viņi ir redzējuši kādu Erola Flīna filmu. Vai kādu Robinu Hoodu, viņi izskatās, ka viņi ir to pašu. Bet, ko es pateikšu, kas man patīk, ka viņi cīnās diezgan tuvu. Ļoti daudz, kur, tā teikt, filmās var redzēt, ja tu skaties palēnām, tu redzi, ka viņi tā kā cērt tā kā tukšumā. Un tas ir tāds vecais veids, kā māca teātra zobencīņas, tādā ziņā nedodies, tu tā kā trāpīsi kādam, un tad jābūt patālum. Te var redzēt aktieri normāli kapā, teiksim, ja tur tas zobens nebūtu priekšā, kāds būtu dabūjis paci. Tā kā tur visu cieņu džekiem. Kā arī, man arī ļoti patīk cīņas ainas, kur ir masveidā, ka tu mēģini saprast, kur nāk kaut kas ir, kā tu veido horeogrāfiju ap to. Tādā ziņā man tīri patīk, kā vēl Kalpa risināja šo jautājumu. Tas arī mans mīļš laika periods, tieši 17. gadsimts, ka tas mans galvenais ierocis rapieris ir izteikti 17. gadsimta ierocis. Bet cik šāda filmas aina, cik viņa reāli, cik viņa tuva reālai dzīvei? Teiksim, tautas turnīrs, tas man šķiet bija Seibra, ar ko viņi cīnījās. Jā. Cik... savā ziņā, zin kā... Skaidrs, ka tā ir filmai pieskaņot. Tas viss ir loģiski. Neviens neprasa tur, lai ir kaut kas atdarināts vai tam līdzīgi. Bet cik tas ir tīri informatīvi tuvu? Vēsturiskai, teiksim tā, tā cīņa man izskatās, teiksim, ka satiktos divas grupas ar futbola huligāniem un kautos. Un tā kā tu prasītu bokserim, vai viņi kaujās? Jā, viņi kaujās.
Bet viņi kaujās labi, tas cits jautājums, bet viņi kaujās. Nu, tādā ziņā. No action notiek, bet... Actions notiek. Jā. Tas ir svarīgākais tādā ziņā, ka tur ir grautiņš, nav teiks, viņi nedara neko nepareizu, bet viņi nedara neko tādu fenomenālu vai tur tehniski tam līdzīgi. Bet tas varētu iztēloties, ka tad bija tieši 17. gadsimta karēvi, kuriem droši vien nav tā kā speciāli treniņi, tam līdzīgi viņiem iedod zobenu un saka, tas ir tos pretinieks, ej un izdzīvo. Tas tā varētu būt notiek. Ļoti potenciāli, jā, tādā ziņā. Nu, jā, tieši vēl kalpu situācija, tie ir čaļi no laukiem, kas kaut ko māk, kas kaut ko nē, kas ir baļķi, kas ir zobe. Tas tā kā, tur izcid situāciju. Labi, tie bija vēl kalpi. Mums šeit ir arī otra filma, tā ir Polijas filma Plūdi, man šķiet no arī līdzīga laika perioda un par līdzīgu laika periodu, ja mēs šeit arī varētu palūgt video ekrānā. Kādas tavas pārdomas? Šeit ir arī divu seiberi, kā mēs teicām, liekto zobenu cīņu. Un šeit ir duelis izteikts. Šie divi cilvēki, kur mēģina atrast, tā teikt, uzvaru. Mums reiz rodas jautājums, kāpēc viņš tur roku aiz muguras. Lai neapzaudētu pirkstus. Tik vienkārši. Tik vienkārši. Tas ir tā, ka ir dažādi veidi, kā cīnīties ar to roku aiz muguras. Bet, teiksim, rapierī, kad es cīnos, vai ne? Man roka ir šeit. Tāpēc, ka es mēģinu varbūt lausties ar pretinieku, ko mēs drīkstam darīt. Vai arī varbūt, teiksim, ja kaut kāds ļoti tiezls dūriens nākt, viņi pat var tā kā aizslaucīt projām. Bet, teiksim, tikko tev ir cērtošais zobens, viens tā, hop, un pirksts tev pazūd, vai ne? Un tādā ziņā, ja tev liekas, ka tu nemācies nokontrolēt savu roku, tad, neriskē, liec aiz muguras. Vai liec uz gurna. Vai uz krūtīm priekšējām, tur, kur ir sirds arī, tad viņa tev ir gatavība. Ja kas, tad tu vari izstiept un ar viņu darboties, bet, ja tev roka ir tukša, cīņā pret zobenu, viņa tev, parasti daudz nepalīdz. Labāk, ka viņa ir tālāk prom, jo mazāk ir tava, tā teikt, kontaktarēna iespējama, kontaktarēna, kas tas par vārdu? Zona. Kontaktzona. Vieta, pa kuru tev var trāpīt. Mēs satraucamies par zobenu nozaugu vēl. Bet šeit par šiem lielumiem un mazumiem runājot. Kas ir Hemā ideālais augums? Vai tev ir 2-10 milzis, tā ir priekšrocība vai trūkums, vai ties maziņš vai īsiņš ātrs? Kas ir ideālais augums? Vai tas ir svarīgi vispār? Tas labs jautājums, tāpat kā boksā, vai ne, ka tikko Usiks esot mazāks džeks, ka viņš Fury varēja uzvarēt. Ja tev ir laba tehnika, ja tu zini, kā tā teikt, pietuvoties distancē, kā tu vienmēr vari atrast, un savā ziņā, ieroči ir līdzīgi garumu. Jā, un teiksim, ka tu esi iesācējs, tad, protams, ka tu esi garāks, tev ir vieglāk, tu vari aizsniegt pretinieku, un tev ir aizsniegt, bet konkrētā brīdī, ja tas viss, ko tu nodarbojies, tu palaidīsi to brīdi, ka tev vajadzēja iemācīties kaut ko citu. Tas nav tā kā NBA, kur mēs zinām, ka visiem tas roku platums parasti ir lielāks nekā augums parasti. Un tad šajā tas arī, jo garāks ir rokas, relatīvi, jo tev tas ir izdevīgāk. Vai arī tādās rokas varbūt pārāk jā, bet varbūt tev uzreiz lielāka masa, ko kustināt, varbūt tu esi mazliet lēnāks. Un tur ir tāds teiksim, kaut kāda, manuprāt, rapieri ir mazliet priekšrocība, teiksim, ka tu aiziet turnīrā, tur viss, kam iet, bet arī olimpiskajā paukošanā tur ir tāds, ka tur uzreiz pie 2 metri tev ir sava veida priekšrocība. Bet tajā brīdī, kad tu sasniedz konkrētu prasmi līmeni, tas jau tā kā izlīdzinās. Un, teiksim, divroku zobenam, man liekas, izteikti, tāpēc, ka tu abas rokas pārsvarā ir pievienotas, tā teikt, tur zobu ar abām rokām. Līdz ar to tur mēs nevar izstiepties tik tālu, vai ne? Ar vienu roku mēs uzreiz varam tālāk. Un tas arī ir, bet arī tāpēc, ka viņā ir daudz vieglāk sevi pasargāt, teiksim, ka to nāk dūriens, tu var vai cirtiens, tu vari tā kā palīst zem pretinieku uzbrukumu un tādā veidā saīsināt to attālumu līdz pretiniekam. Viņš obligāti ir jātur ar abām rokām. Tas ir rakstīts, vai viņu vienkārši nevar noturēt ar vienu roku? Tu vari noturēt, tu droši varbūt tagad nesniedzies pēc tam, bet vēl viens liels mīts, ka viņi ir smagi. Mēs arī dažās filmās redzam, ka viņi tur atvēzējas, viens sitiens trāpa, jāatpūšas, pagriežamies otru pusi sit. Viņi ir viegli. Šis zobens ir 1 kg un 200 gramu, manuprāt. Man liekas, 1400, 1500. Bet, ja, principā, tas ir faktors. Šis ir, Tā, ka tu viņu mierīgi vari noturēt ar vienu roku, viņa grūtāk ir savaldīt. Proti tā otra roka tev viņam ļoti palīdz viņu pagriezt. Reinis noteikti var labāk pastāst par tehnikām, kuras tu vari uzreiz izmantot tās otrās kreisās rokas daļa, ar kuru nekādu spēku nepielietojot, vienkārši pagriez un gals pēkšņi izrādas no otras puses uzbrūk. Jā. Tas pavisam ir faktors. Šis arī, protams, strīdīgs jautājums par to atkarības no turnīra.
Un ir turnīri, kur tev pasaka, jā, tu drīkst izmantot vienas rokas tehnikas. Tas nozīmē, ka tu, teiksim, vari izmest dūrienu tikai ar vienu roku vai arī tā kā patālumu iecirs, kas ir riskanti kustība, tāpēc, ka tu zaudē kontroli tajā brīdī. Ir, teiksim, Lielbritānijas turnīri uzreiz, jā, tu drīkst izmantot šo tehniku, bet tu pazaudē 1 punktu. Teiksim, ja dūriens, teiksim, korpusā būtu 3 punkti, tad tu vari dabūt tikai 2. Un tas tāds savā ziņā tā kā centieni noturēt to cīņas mākslas faktoru tajā. Bet, jā, nu, tādā ziņā, man liekas, nav pilna punkta, ja tu vari izmantot. Nē, Polijā izmanto pēc saviem ieskatiem. Galvenais ir kā trāpi. Tur ir viena liela nevis atšķirība, bet noteikums, proti trāpījumam jābūt kārtīgam. Proti tādam, kas, ja tev nebūtu aizsargt, kas īstajā dzīvē pārtrauktu cīņu, proti, ka tu nevarētu to turpināt, tu būtu saņēmis pietiekami lielu ievainojumu. Tas, ka tev pieskarās, teiksim, pāršķi vai tā būtu nepietiekams spēks, tas neko nenozīmē. Tu visticamāk, ja tev šeit uzsit nelielu rētu, tu visticamāk turpini. Ja tev plecam pieskaras šeit, tu visticamāk esi gatavs turpināt. Ja neesi galīgs mīkstais, par ko es, protams, nešaubos, Ulvis tās nekad nav. Bet, jā, svarīgs ir pielietotais spēks. Ja tu ar vienu roku trāpi spēcīgi, ļoti prieks par tevi. Tieši tā. Nu, tas ir vēlreiz paralēli citiem sporta veidiem, arī boksā. Viņi arī rēķina tikai significant strikes. Ja tas ir kaut kāds, ka tev vienkārši piesit, tad tiesneši neskaita to, kā tu tur baigo trāpījumu. Nu, mums arī ir līdzīgi tiesneši skatās, ja tu tā kā maigi pieskaries kādam. Kaut gan boksā tikai atšķirība, ka tur tiešām viņš fiziski jāuzņem tas sitiens. Tur tas vai tiesnesis ieskait vienā nav tik svarīgi. Ja tu nostāvi, tad tā ir atšķirība. Bet šeit ir interesanti paskaidrot, man liekas, mēs tam nepieskārāmies, ka Hema ir atšķirīga no vācis tas sauc buhurts, proti no bruņotajām cīņām, ko droši vien ir cilvēki redzējuši, kas arī iegūst lielāku popularitāti, proti, ka cilvēki ir bruņinieku bruņās, spoži nopulētajās un arī cīnās. Hema princips ir tāds, ka cīņas notiek pēc principa, kurš uzvarētu, ja nevienam nebūtu bruņa. Ja mēs ielas drēbēs šādi cīnītos, tad attiecīgi katrs dūriens trāpījums visticamāk būtu letāls. Un jautājums tieši, kāds atšķirās no tās rekonstrukcijas buhurta cīņām? Nē, es vēlēs vienkārši pieminēt, lai arī nedaudz lielāka skaidrība. Nu, protams, ka atšķirības ir, tās tu noteikti labāk paskaidrot. Jā, nē, tu tīri īsumā tādā ziņā, ka tās bruņu cīņas, vai ne, ka tas ir tāds, tāds amerikāņu futbols, tas ir tā kā uz masu, uz izturību un tam līdzīgi. Bet tur ir tāds maziņš sīkums, vai ne? Ja tev pretiniekam ir bruņas, tu negribi sist par bruņām, tu gribi atrast veidu, kā apiet bruņas. Un tas varbūt ir mīnus tajās buhurta cīņās. Jo šobrīd mūsdienās šī sprauga atrašana ir aizliegta. Pat ar šādu zobeni, jo spraugas tiek meklētas locījuma vietās, padusēs, ceļos, un tur arī ar neasu zobenu tieši tādi, ja tu mēģini trāpīt un ar spēku tajā spraugā iestumt, tas gluži vienkārši ir neadekvāti bīstami un aizliegts. Tas ir brīdis, kur Hema ir kā cīņas māksla vairāk nekā tas ir sports, jo tur tās ir tehnikas, kā nodarīt pāri otram cilvēkam, un tad mēs vienkārši viņus nenodarbojamies ar to. Ulvi, es pamazām jūtu problēmu, ja tu mūs atstāji divatā runāt, mēs ilgi norunāsim, tu varbūt var nedaudz toties sasumēšanai, kas tev vēl interesētu? Tu vienkārši pieminēji dod atšķirīgus punktus, ja? Par kaut kādiem sitieniem ir... Jo sākumā man likās, vienkārši iesit, tad tu dabū par to punktu savāc tos 7, 5 vai Rolands savā turnīrā 1, jo viņš grib uzvarēt vienkārši. Bet kā skaita punktus izstāsti tā, apaļojoties nost? Tipiski ir, teiksim, trāpījums pa galvu ir vērtīgāks, vai dūriens ir vērtīgāks, teiksim, tu trāpi pa pirkstiem vai pa kājām. Piemēram, rapiera gadījumā tas ir durošs un cērtošs ierocis, līdz ar to dūriens ir vērtīgāks nekā cirtiens, arī tīri vēsturiski, viņš daudz labāk dur kā ierocis, nevis cēr, teiksim, Lielbritānijā dūriens ir 3 un cirtiens ir 1, teiksim, man liekas, Polijā cirtiens un vispār neļāva rapierī duncības. Nav cirtienu Polijā. Un tas tāds, katram ir sava pieeja, bet tur ir arī sistēmas, kuras saka, ka viss ir 1 punkts, kas personīgi man nepatīk, jo tas man arī liekas, tu ieblies kādam pa galvu, viņš to tā kā uzsit pa celīt, un tur tāds, nē, tas viss ir vienādi. Bet, katram ir sava pieeja savos reģionos, kā viņi attiecīgi izskata šos. Bet, principā, jo tuvāk dzīvībai svarīgiem orgāniem, jo vairāk punktu. Galva, krūtis. Šis tāds labs raksturojums orgānu tirgotājiem. Asociācijas ir aizsošas. Bet man šeit liekot punktu,
ja kāds tagad noskatās un izklausās forši, ka man kāds ar zobenu klopēja, kur Rīgā vai kur Latvijā, kā atrast, kā, nezinu, rakstīt, zvanīt vai kāds? Vienkāršākais ir piesakot mums Facebookā vai Instagramā, Hema Rīga, un tad droši rakstīt tur, un tad kāds sakontaktēsies un, tā teikt, atradīsim vietu treniņu zālē. Kas ir tā publika, kas nāk? Kas ir cilvēki, kas nodarbojas? Visa veida. Ir gan vidusskolēni, kas nāk, ir kas, nezinu, strādā ofisā, vai kas strādā arī, nezinu, radošos praktiskajos darbos. Viens no maniem pārsteigumiem bija, tā teikt, dzimuma īpatsvars. Vēl viens sarežģīta tēma mūsdienās, bet, jā, daudz meitiņu, sieviešu. Jā. Pēdējā laikā aizvien vairāk, tad turnīru sieviešu notiek aizvien biežāk. Jā, teiksim, mana tā teikt, dzīvesbiedra draudzene arī tur nodarbojās, kurš šobrīd ir ļoti labi startē turnīros. Tā teikt, mēs esam tāds zobecīņu pārīts. Vienīgais Latvijā vai daudz tāda? Gan jau, ka neesam vienīgie. Nu ko, tad, ja Ulvis man dod šo iespēju, tad es pateikšos viņam par nopaļošanu, par pēdējo pašreklāmas piedāvāšanu. Pateikšos, es domāju, gan jums abiem visvairāk Ulim, ka izturējām Reinim par to, ka padalījās ar daudz interesantas informācijas arī man. Un pateikšos, protams, skatītājiem, kas cerams savu veidā izklaidējošu populāru zinātnisku informāciju ieguva, kaut ko jaunu uzzināja un cerams par to zinās arī vēl turpmāk. Tagad varēs skatās vēl kalps, mums saprast, kas tur labi notiek un kas slikti notiek. Varēs paspīdēt tur ar draugiem šitas treneri no tā laika, un tur izskatās, ka viņi tur vienkārši cīnās. Galvenā atšķirība jau par filmām tomēr ir, vai viņi cenšas trāpīt viens otram, kā Reinis teica, vai viņi cenšas trāpīt citam pa zobenu vai pa nūju vai pa ko. Tā arī ir galvenā atšķirība. Tu novērs, jā. Mēs atkal aizrunājamies, tu centies mums raidījumu palikt garumā, tev tas neizdosies. Aicinu mūs uz tavu kino podcastu nākamo, tad mēs parunāsim. Labi, analizēsim visas zobenu filmas pēc kārtas. Es nezinu, kāds tās ir. Jūs ieteiksiet, jūs jau zināt, vai ne? Zobenu filmu ir tiešām daudz. Mēs tiešām runājām, tās ir lietas, ko izmanto un tās veido kara ainas. Karš, diemžēl, cilvēkiem patīk to redzēt filmās un pārējās lietās, ne īsti reālajā dzīvē. Labi. Šis gan bija pozitīvs punkts, man liekas, ka es pārņemu stafeti. Paldies visiem, kas skatījās, klausījās. Paldies Rolandam, Reinim. Paldies. Rolands pateicis man paldies. Es godīgi, tiešām. Paldies. Ārpus kadra. Raidījumu atbalsta Aizdevums LV. Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas Basketbola Savienība atbalsta Aizdevums LV.